Lai izteiktu iebildumus pret izglītības ministrijas ieceru pēc 3 gadiem pāriet uz mācībām vidusskolās tikai latviešu valodā, šodien pie ministrijas norisināsies protesta akcija. Izmaiņu idejas oponenti Krievu skolu aizstāju norāda uz citēju pēkšņu lēmumu, haotiskām reformām un nacionālo radikāļu šantāžu. Un pašlaik mēs esam sazvanījušies ar ministru Kārli Šadurski. Labrīt! Sveicināti! Labrīt, Šadurs kungs! Iespējams, ka pats protesta akcijas fakts no nekādu pārsteigumu jums nerada. Varēja sagaidīt, ka kaut kas no tā arī varētu būt. Tomēr, vai jūs prāt, ir zināms arī pamats mītiņam vai protestēšanai pret notiekošo? Nu, politisks pamats noteikti ir. Tāpēc, ka ir Latvijā politiski spēki, kuriem ir interese turēt maksimāli daudz jauniešu ar vājām latviešu valodas zināšanām, proti, lai viņi būtu ārpus Latvijas informācijas telpas un paturētu viņus Krievijas propagandas ietekmē. Nu, tie ir prokrieviskie politiskie spēki, kas visiem ļoti enerģiski cīnās par savu saglabāšanos un savu elektorātu šeit. Viņiem nav vajadzīgi Latvijai lojāli pilsoņi. Nu, ironiski, ka tieši oponenti arī norāda uz to pašu kvalitāti tikai pretējā aspektā, ka pāriešana uz mācībām latviešu valodā varēšot nozīmēt to, ka netiek pienācīgi apgūta mācība viela pienācīgi kvalitatīvi, jo nespējušot tam izsekot. Vai tie aspekti ir izvērtēti? Nu jā, tā jau viņi saka, jo neviens jau neuzdrošināsies pateikt patiesos mērķus, bet, nu, godīgi sakot, ja šāda veida retoriku viņi lieto, tad vai tiešām viņi uzskata, ka Krievi ir dumjāki par citām tautām un nav spējīgi iemācīties valodu? Es domāju, ka nē. Es domāju, ka visas civilizētās pasaules pieredze rāda to, ka izglītība notiek valsts valodā. Protams, mēs darīsim visu, lai dotu iespēju saglabāt nacionālo valodu kultūru, savas etniskās saknes. Bet mums ir vajadzīga politiska nācija, kas dzīvo vienā informācijas telpā, kas mācās no vienām grāmatām, kas mācās, teiksim tā, kas svin kopīgus svētkus, kam ir kopīgas vērtības, kopīga izpratne par mūsu valsti un lojalitāte un patriotisms. Un ir bezgala naivi iedomāties, ka būtu iespējams dzīvojot dažādās izglītības telpās jauniešiem, pēc tam pieaugušiem būt jau vienotēji politiskai nācijai. Nu, tā taču ir ilūzija. Līdz ar to tas ir pilnīgi skaidrs un dabisks process, ka mums ir jāiet uz to, lai mūsu jaunatne mācītos kopā. Šadurs kungs, koalīcija kopumā atbalsta šo izglītības zinātnes ministrijas lēmumu, bet Augusts Brigmans, viens no ZZS līderiem, ir norādījis, ka jāatbild uz jautājumiem par pedagogu un mācību programmu sagatavotību. Sakiet, visas neskaidrības būs iespējams operatīvi novērst? Nu, patiesībā nevienas neskaidrības nav. Varbūt, ka Brigmaņa kungs ne visu līdz galam pārzina izglītības jomā. Bet pilnīgi visiem pedagogiem ir jāzina valsts valoda augstākajā līmenī, citādi skolā strādāt nevar, un ja kaut kur tā nav, tad par to ir atbildība jāuzņemas atbilstošai pašvaldībai, kas neievēro likuma prasības un ignorē skolēnu tiesības uz kvalitatīvu izglītību. Savukārt pedagogiem ir bijušas visas iespējas vairāk nekā 15 gadu garumā, Izglītības zinātnes ministrija nodrošinājusi mācību programmas, kursus un vairāki tūkstoši pedagogi to ir izmantojuši, savukārt par mācību programmām vispār nav ko runāt. Piedodiet, arī latviešu bērni mācās no atbilstoši mācību programmām, tātad tās visur ir. Un sarunas noslēgumā sakiet, lūdzu, vai ir kaut kādas jau notikušas vai tuvākajā laikā plānotas konkrēti diskusijas vai informējošas, izglītojošas aktivitātes saistībā ar šo ieceru, šo reformu soli pārēju uz latviešu valodas mācībām vidusskolās, jo neret arī ne tikai oponenti, bet eksperti arī pa vidu norādījuši, ka tomēr šis ir viens no tiem jautājumiem, kur ir svarīgi to konsensus panākt sarunājoties diskusijā. Nu, teiksim tā, droši vien, ka nav iespējams panākt pilnīgi konsensu, jo cilvēki ir ļoti dažādi un izglītība ir pietiekami jūtīga tēma, lai bieži vien emocionāla attieksme ņemtu virsroku par racionāliem argumentiem. Bet, protams, ka izglītības zinātnes ministrija valsts izglītības satura centrs rīkos maksimāli daudz informatīvu pasākumu. Patiesībā šie informatīvie pasākumi nāk ļoti ciešā kontekstā, ar visu to informāciju, ko mēs kopā cenšamies sniegt
skolēniem, skolotājiem, vecākiem, plašai sabiedrībai attiecībā uz jauno satura reformu, uz kompetenci pieejā balstīto satura standartu, jo tas būtībā ir šīs jaunās reformas elements. Līdz ar to informēsim maksimāli daudz, arī gatavojam informatīvo ziņojumu valdībā, un apspriedīsim to gan politiskā vidē, gan visvairāk, protams, profesionālajā vidē.